Kā jau pieminējām, nu pat aizvadīts NATO samits, kurā daudz runāts par reģionu un visas alianses valstu aizsardzību. Arī Eiropas parlamenta vēlēšanās tieši drošības jautājums bijis viens no centrālajiem, un tāpat Latvijas nākamā gada budžeta prioritātēs noteikta drošība, kā ārējā, tā iekšējā. Kā jau pašlaik iekšējās drošības uzturēšanā un nostiprināšanā izjūtam šīs prioritātes, un vai varam apgalvot, ka savā gatavībā dažādiem apdraudējumiem jūtamies jo dienas, jo spēcīgāki. To pārunāsim ar iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski. Labrīt. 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 Pirmais, protams, mēs arī jums vēlētos jautāt par aktuālo situāciju, par vakar notikušo vētras postījumiem nodarītajiem Bauskas pusē. Kāda ir situācija jums pieejamā informācija par Vugda vakar un nakts darbiem, likvidējot postošā negaisa tās sekas? Protams, mums tikko arī Baltmaņkungs pats sacīja, ka ar visiem darbiem ir tikuši galā. Tas apjoms varbūt nesot bijis tik ievērojums, bet jūsu rīcībā esošā informācija, kā tad bija šī situācija un vai no valsts būs vajadzīga palīdzība arī pilsētāju un iedzīvotājiem? Varbūt sākot ar to, gribu pateikt, ka primāri, teiksim tā, gan paldies Dievam, ka negāja bojā un necietieši cilvēki. Jāsaka, jā, glābšanas dienas tika galā. Es gribu arī pateikt lielu paldies arī brīvprātīgajiem ugunsdzēsējiem, kas Rīgas reģionā izbrauc uz 11, ja es nemaldos, 16 notikumiem atbalstot glābšanas dienestu. Tādā ziņā, jā, šīs bija... tāds negaiss un vētra, kas iezīmēja, teiksim, konkrētas tādas pašvaldības, ja tas nebija līdz ar to arī glābšanas dienestam resursu pietika šajā gadījumā, un sekmīgi ar to arī tika galā. Tas varbūt tā kopumā īsi par šo. Bet, jā, par palīdzību Bauskai, kā mums arī Bauskas nav izpildirektu runājām, es teicu, ka varētu nākties vērsties. Es domāju, ka jā, tā pirmais iespējas jau, kas bija arī pašlaik, protams, no tā, kas ir redzēts. Es domāju, ka pilnīgi noteikti valdība jau ir katurējis faktiski pēc tādām postošām vētrām atbalstījis arī privāto sektoru. Tā kā es domāju, tas būs ierastā kārtībā, tiks aprēķināti zaudējumi un tad caur varam ministriju visticamāk tiks virzīts uz valdību. Mm-hmm. Tas jautājums, kas ir tiešām ar ģeopolitisko situāciju, arī cieši saistīts vakar panorāmā, arī mūsu skatītāji redzēja, vai LSM varēja lasīt šis Baltika pētījums, ar ko iepazīstinājām plašāk par Krievijas spēcdienestiem, kas Telegram čatos vervē sabotierus Latvijā. Kā jūs šo komentētu? Tas nozīmē, ka ārvalstu spēcdienestu rokas, teiksim, tā ir garākas, varbūt nekā cilvēkam vienkāršajam šķiet, iespējams, ka Latvijas spēcdienestu to zina. Jūs, man liekas, precīzi norādot, kā cilvēkiem parastiem šķiet. Jā, mēs esam par to runājuši, paldies, protams, pētniecības žurnālistikai, kas to akcentē varbūt detalizētāk vairāk, bet nekas jauns jau tas nav, bet varbūt vairāk tiešām tāds izklāsts, analītisks izklāsts, kas nodara arī mūsu iedzīvotājiem, kā zināmā mērā preventīvs līdzeklis, neuzķerties uz šādām lietām. Šīs schēmas tad tomēr strādā. Eksistēja jau nekas jauns, jūs sakāt. Viņa strādā, un tas ir tas šies Telegram kanāls piedāvājums nopelnīt, sākotnēji, teiksim, iesaistot kaut kā, varbūt tādās sīkās huligānismu darbībās, skatoties, kā cilvēki reaģē, kā izpilda uzdevumus, pēc tam attīstot to. Tā ir tāda zināma klasika, jā. Varbūt varat ieskicēt, cik bieži sanāk atklāt šādus gadījumus, kad prokrieviski noskaņot cilvēki uzvedas agresīvi? Mēs gribētu teikt, jā, šie gadījumi, kas arī tika uzskaitīti, ko mēs zinām, jau tādi nopietnie, kas ir jau okupācijas muzeja dedzināšana, dažādi sabotāžas akti, līdz kaut kādām, varbūt huligāniskām darbībām vairāk, bet, protams, ar tādu ievirzi. Mēs faktiski atklājam šo ķēdīti, un es ļoti ceru arī, ka mums izdosies aizvirzīties tālāk arī šajā okupācijas muzeja gadījumā, kā mēs zinām, bija iesaistīts arī personāži, es tā varu teikt, kas atradās Daugavgrīvas cietumā un organizēja šo. Ar tādiem nopietniem gadījumiem, kas varbūt izskan un arī tiek rezumēti, mēs tiekam galā. Bet tā sistēma, tā tendences, atvainojas, ir tāda pieaugošajā intensitāte. Bet kādā tikai cerat, vai tur kādi šķēršļi? Es varbūt, jā, jūs precīzi pateicāt ceru, es zināmā mērā paļaujos, teikšu tā, uz mūsu spējām un kapacitāti pašlaik, bet, kā jau arī es esmu minējis, ka bez sabiedrības iesaists un izpratnes un atbalsta būs grūti stāvēt pretī šādiem piedāvājumiem, vilinošiem varbūt sākotnēji, tā kā tas ir zināmā mērā tāds izglītojošs darbs. Sabiedrības izpratne daudz jautājumu pamatā šeit jau arī tas pētījums iezīmē, ka daļa to vispār kā tādu
iepelnīšanās darbiņu uztver. Tieši tā. Tur varbūt nevajag nekādu ideoloģisku augstu, pietiek ar vienkārši finansiāli nestabilā. Nu jā, daudz no viņiem arī neapzinās, ko viņi dara. Es restīvi tarot šādu te varbūt noziedzīgu nodrījumu, viņi nav, viņu neizdara ideoloģiski arī apsvērumu dēļ. Viņi, teiksim, reāli, kā jūs minējāt, tieši tā. Viņi redz to, kā naudas izteiksmes vērtība par nu, padarīto darbu. Jūs faktiski esat atbraucis, nu pat arī var teikt no Latgales vizītes, bijāt gan Balvos, gan Viļakā, apmeklējot arī glābšanas dienas to pašu ar policistiem, tiekoties ar robežsargiem. Nu, tas apkopojums secinājumi par tālākā, attālākā vai pierobežas rajonā šīs iekšējās drošības aspektu funkcionēšanu. Kāds tas ir? Tā, ja es tiešām biju un biju pie visiem trim dienestiem vairākos novedos, tad varbūt tā ātrais mans vērtējums no pozitīvāku uz negatīvāku vērtējumu. Tad par glābšanas dienestu, es teiktu, pašlaik tāda resursu viedokļa un cilvēku resursu viedokļu, viņš ir vislabāk nokomplektēts un atbilst tām prasībām. Nākamais ir robežsardze un trešais ir valsts policija. Šeit es gribētu runāt tieši varbūt nevis par aprīkojumu, par tehnisko nodrošinājumu, bet tīri par personālu. Es skatos arī biju valsts robežsardzes koledžā, kas ir satraucoši tendence, tagad notiek uzņemšana. Un reāli, ka šajā laikā parasti jau bija ap 200 pretendenti, tad šodien ir tikai 20. Tas tāds, manuprāt, ir arī vēstījums ļoti skaidrs, ka mums ir nopietni jādomā uz priekšu, kā lai mēs motivējam tos jaunos potenciālos robežsargus nākt uz šo dienestu. Ir kāda motivējoša vārda tagad, ko teikt? Jā, mēs valdība ir noteikusi iekšējo drošību par prioritāti, un es esmu pārliecināts, ka mums izdosies uzlabot nākamajā gadā šo situāciju, un mērķis iet izlīdzināšanas virzienā attiecībā uz NBS, tā kā esmu runājis visos glābšanas posteņos ar parastajiem ugunsdzēsējiem, tā var teikt, ierindas personāli. Tā kā, zinām, nu, viņi ir gatavi strādāt, bet, protams, viņi skatās. Bet nu, var lēst šobrīd, es saprotu, tas ir diezgan aptuveni, tā kā valsts budžeta izstrāde konkrēti nav sākusies par to, cik liela daļa no tā vēlamā, varbūt pat ne ideālā, bet nu vēlamā būs iespējama reāli. Nu, ja mēs runājam par šo sociālo garantiju atlīdzības, sauksim viņu varbūt arī zināmā mērā par reformu, tad gribētu teikt, ka pilnīgi noteikti tas būs zināmā mērā krietni vairāk nekā bija šogad, tie 10%, kas bija no 22. Gada. Bet es tiešām atturēšos savu konkrēti, jo tie skaitļi arī atkarīgi no budžeta kopumā. Ja. Šajā gadījumā prioritāri man ir ļoti svarīgi, ka uz nākamo gadu tiešām iekšējā drošība salīdzinoši ir pirmajā vietā pēc finansējuma pieejamības, nevis trešajā, teiksim tā. Bet reģionāli skatoties, vai nav arī cilvēku resursu jautājumā problēma tieši šajā reģionālajā nevienlīdzībā izvietojumā, arī apdzīvojumā, apdzīvotībā, arī pragmatiski? Jo, teiksim, es sapratu, Vūgdu Balvu daļas komandieris jums bija norādījis uz to, ka agrāk bija bijuši 9 kandidāti uz glabēju amatu, pašlaik pat vienu labu esot grūti atrast. Nu, nezinu, vai tas ir tikai un vienīgi atalgojuma jautājums? Zināmā mērā arī, bet jūs precīzi pateicāt, tur, kur ir pilsētas resursies, tā var teikt, piemēram, Lūdzu Rēzekne, tur ir labāka situācija, kur varbūt ir mazāk apdzīvotas vietas, tur ir jau problemātiskāk. Bet arī Lūdzā runājot ar glābšanas dienas puišiem un ar, teiksim, tā posteņu komandieri, es varu pateikt, ka arī, ja šī iecer tiks īstenots viņu vārdu, bija tad mums stāvēs rinda. Es gribēju vēl arī pajautāt par ļoti satraucošu jautājumu, kas ik pa laikam arī tiek skarts gan medijos, gan publiski par narkotikām, par narkotiku lietošanu jaunu cilvēku vidū. Īpaši tiek izcelti jaunieši, kuri nu, pavada brīvo laiku Origo apkārtnē. Kas notiek šajā lauciņā, jo teik, nu, kas tās ir par narkotikām, vai tas vispār ir zināms, ko tur var preventīvi vai vispār var kaut ko darīt, lai neielaiž šo problēmu vēl dziļāk, jo nu, ārsti ceļ visai liela trauksme. Jā, es piekrītu preventīvi tieši, es domāju, ka tur mums ir jāieguldās maksimāli. Runājot par šo narkotisko vielu, jā, tās ir sintētiskās narkotikas, tās salīdzinoši, jā, varbūt, tās devas, kas būtu nepieciešams, kaut kādās agrākos laikos runāju par klasiskām narkotikām, tad izņemot, zināmā mērā, čemodāna lielumu, bet mazāku narkotiku apjomu,
Tās ir aptuveni 5 miljoni nāvējošas devas Latvijai. Tā kā tas, ko es gribu to pateikt, ka ir arvien grūtāk, protams, zināmā mērā aprit, nu, kontrolēt un izķert, jo šādas tad narkotikas, viņas ir, nu, zināmā mērā mikroskopiskā lielumā. Un, bet te ir jārunā tiešām par pieprasījumu mazināšanu, ko darīt ar tiem, varbūt, jauniešiem un nepilngadīgajiem, kuriem nav mums pašlaik tāda skaidra mehānismu, kā mēs varam viņus mēģināt rehabilitēt, zināmā mērā arī ārstēt. Mēs esam aizgājuši prom no tādām, varbūt, represīvām metodēm, kas bija piespiedu ārstēšana un citas. Savukārt vietā īsti nav radīti mehānismi, kā mums to risināt. Tāpēc arī ministra prezidenta ir uzdevusi, un augusta sākumā mums būs kopīga padoma, kur būs gan bērnu aizsardzības padoma, gan, teiksim, narkotiku aprīts ierobežošanas. Šajā gadījumā valsts policija izņem vairāk nekā iepriekš. Bet tā kādā tikai augustā, vai tas nav par vēlu? Augustā sākumā, nu tā, tad tur ir jānāk jau ar kaut kādiem priekšlikumiem, nevis tā doma, ka mēs aiziesim, pasēdēsim, tad iesim mājās kaut ko, kaut visu domāsim, bet otrādi atnākt jau ar kaut kādu piedāvājumu, kā šo problēmu, kas ir ļoti akūta, arī akūta risināt. Un tikmēr policija pastiprinātā režīmā? Policija strādā, skaidrs, ka strādā. To, ko es gribēju teikt, ja mēs skatāmies 23. Gadā, ir izņemts vairāk kā 11% salīdzinoši ar 22. Gadu narkotikas. Ja? Bet tā problēma, kā es teicu, tiešām ir tā pieprasījuma mazināšana, tā prevencija. Ar apkarošanu, tā ir visas pasaules problēma, tā nav tikai Latvija unikāla. Mums ir jārada iespēja nodrošināt bērnu. Es pat teiktu, jāvērtē ir. Pašlaik ir tā, ja bērns atsakās no ārstēšanas, arī pat ja vecāki piekrīt, to nevar īstenot. Jā. Tā kā, nu, mums tomēr ir jāsaprot, ka mūsu arī demogrāfiskās situācijas, nezinu, mums katrs bērns ir nosvērums. Manā skatījumā ir jāiet tomēr varbūt radikālāku soļu un jāpielēm tas, ka arī ja bērns var būt nepilngadīgs un mazgadīgs un viņš negrib ārstēties, nu jābūt ir mehānismu. Mums jāsaprot, ka viņš ir jāārstē. Nu, no viena problēma, kam arī noteikti jāpievēršas. Paldies, ka atnācāt šorīt. Izstāstījāt, tā skaitā arī par cilvēku resursiem un par to piesaistīšanu glābšanas dienestam un policijai. Nu, te jāteic, iekšējās drošības akadēmijā uzņemšana, tas varbūt arī varētu būt viens no tiem mudinošiem soļiem vairāk rekrutēt cilvēkus, bet nu, tas ir arī noteikti vēl atsevišķs, vēl plašāk, citkārt izvēršams temas. Paldies par interviju šorīt. Vislabi. Paldies jums.